Vai jūs zināt, kāda ir pieprasītākā studiju programma no Latvijas darba devēja viedokļa? Tieši tā ir datorsistēmas. Rīgas Tehniskās universitātes Liepājas studiju un zinātnes centrā šogad pirmo gadu būs iespēja iegūt bakalaura grādu tieši datorzinātnēs. Jūs iemācīsieties programmēt dažādās modernās programmēšanas valodās, varēsiet uzsākt savas darba gaitas jau vēl esot studenti. Jo pieprasījums pēc programmētājiem pat Liepājā ir tāds, ka jau šobrīd ir aptuveni 7 uzņēmumi, kas šodien ir gatavi paņemt darbā cilvēku, kurš prot programmēt. Tāpēc studējiet datorsistēmas un jūsu nākotne būs nodrošināta. Sveicināti jūs mājās TV Kurzemes ziņas jūsu uzmanībā un īsumā par šī vakara tematiem. Covid-19 izplatības dēļ atjauno ierobežojums sabiedriskās ēdināšanas iestādēs. Atsāks regulārs lidojums maršrutā Rīga-Liepāja. Liepājas Latviešu biedrības namā atklāja rožu svētkus. No pirmdienas 13. jūlī Nacionālā aviokompānija Air Baltica atjaunos regulārus lidojumus starp Rīgu un Liepāju, kas vasaras sezonā paredzēta 4 reizes nedēļā ar Airbus tipa lidmašīnu, kurā ir 145 sēdvietas. Pagaidām uz pirmo reisu nopirkts aptuveni 40 biļetes, tomēr aviokompānija uzsver, ka reisa atzīts par rentablu, jau kopš tā izveids 2017. Gadā, jo pasažieriem galvenokārt kalpo kā savienojums ar citiem Air Baltica piedāvātajiem galamērķiem. Koronavīrusa izplatības dēļ regulāro avioreisu skaits maršrutā Rīga-Liepāja-Rīga tik krietni samazināts jau martā un kādu laiku pārtraukts pavisam. Taču pakāpeniski kopš maija atjaunojot lidojumus uz vairākām ārvalstu pilsētām izlēmts no 13. jūlija atsākt regulārs pasažieru pārvadājums arī Latvijā vienīgajā iekšzemes reisā. Pirms gada Air Baltica no Rīgas uz Liepāju izpildīja 5 lidojumus nedēļā. Bija plānots šajā vasara sezonā reizes izpildīt 6 reizes nedēļā, taču tiešām pandēmijas ietekmē reizes skaits šobrīd plānotājs arī uz Liepāju ir samazināts. Pagaidām nedēļā paredzēt 4 reisi, kuras izpildīs Airbus A220-300 tipa lidmašīna ar 145 sēdvietām. Agrāk uz Liepāju lidoja krietni mazākas ietilpības lidmašīnas, taču atjaunojot savu floti, aviokompānija izlēma uz tās vairs neizmantot. Reisa aviokompānija uzskata par rentablu, norādot, ka kopš 2017. Gada aprīļa, kad tas tika uzsākts, tajā pārvedāt vairāk nekā 30 tūkstoši pasažieru, no kuriem lielākā daļa tajā pašā dienā lidoja tālāk uz ārvalstīm. Apmēram 30-40 cilvēku robežās varētu būt tas vidējais piepildījums, ja? Bet jāsaka, tur ar katru mīļu mirkli var rasties vairāk cilvēki, ja? Nu, cilvēki vēl pērk biļetes arī attiecīgi uz šiem reisiem, kas ir pirmie, bet ar augustu arī Air Baltica ir vairāk savienojumi no Rīgas, ja? Un tas jau rada šo Liepājas Rīgas maršrutu arī popularizēšanos, jo tas spēks jau ir tajā savienojumā. Populārākie šie galamēti, uz kuriem pasaļi no Liepājas dodas tālāk, ir Skandināvija, piemēram, Stokholma, Bilunda, Kopenhāgena un Oslo, kā arī Rietuma Eiropa, Krievija vai Ukraina. Rentabilitāte tiek vērtēta pēc šo reizi kopējā pienesuma uzņēmumu. Regulāru lidojumu atsākšana ar nepacietību gaida arī daudzi Liepājas uzņēmēji, kur to iepriekš izmantoja darba vajadzībām. No līdzīgi kā liepājnieki brauc no Liepājas uz Rīgu daudz strādāt pa nedēļu, ja, tad tieši tāpatās arī bija iespēja jau to darīt jau tālāk un samērā ērtā veidā un sestdien svētdien pavadīt mājās ģimenes lokā. Un tieši tāpatās arī daudzi, piemēram, iekārtu piegādātāji, iekārtu uzstādītāji, dažādi inženieri, kas apkalpo iekārtas, kas izvietotas Liepājas ražošanas uzņēmumos, ja, tad viņi varēja ļoti ātri nokļūt pie mums. Tas tiešām ir ļoti ērti, jo izlidojot no rīta no Liepājas, tad parasti ir tur kaut kur 2, maksimum
3 stundas tā starpība Rīgā, ja, pa to laiku tu arī vari paskatīties e-pastus, pastrādāt lidostā un tad lidot tālāk uz savu jau gala mērķi. Tas bija gan biznesa sektoram, gan arī atpūtniekiem, gan arī pasākuma apmeklētājiem. Tas bija tāds ļoti vērtīgs līdzeklis, kā nokļūt Liepājā un tas mums ļoti palīdzēja arī Liepāju reklamēt ārpusē. Liepājas lidostā informē, ka, lai ierobežotu koronavīrusa izplatību lidost cēkā, tiks ielaist tikai pasažieri, bet pavadītājiem un sagaidītājiem jāpaliek ārpusē. Tāpat ik vienam pasažierim, gan atrodoties lidostas terminālī, gan lidmašīnā, obligāti jālieto sejas maska. Ines Ķestere, Līva Trēmane, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Ņemot vērā pēdējās dienās novēroto COVID-19 saslimšanas gadījumu skaita pieaugumu, šodien 10. jūlijā ministru kabineta ārkārtas sēdē tika nolemts atjaunot atsevišķus COVID-19 izplatības mazināšanai noteiktos ierobežojumus. Pēdējo dienu saslimšanas gadījumu lielākoties saistīti ar sabiedriskās ēdināšanas pakalpojumu izmantošanu. Tādēļ noteikts, ka no 11. jūlijā sabiedriskās ēdināšanas vietās tiek atjaunota prasība par maksimālo personu skaitu, kas nav vienas mājsaimniecības locekļi. Pie viena galdiņa iekštelpās tie drīkst būt 4 cilvēki, ārtelpās 8. Tāpat sabiedriskās ēdināšanas vietās noteikts darba laika ierobežojums līdz pusnaktī. Šonedēļ Ventspilī notikušajā diskusijā par Latvijas ostu pārvaldības reorganizāciju satiksmes ministrs Tālis Linkaits aicinājis Latvijas 3 lielākās ostas strādāt pie jaunām sadarbības idejām un labākiem pakalpojumiem, lai iegūtu efektīvu strādājošu ostu nozari, kas stiprina Latvijas kā kravu pārvadājumu valsts konkurētspēju. Satiksmes ministrijas izstrādātie grozījumi likumā par ostām un Liepājas sēz likumā pašlaik nodot sabiedriskajai apspriešanai. Savukārt 15. jūlijā par tiem spriedīs ostu tranzītu un loģistikas padomē. Jau stāstījām, ka Liepājas pašvaldība un sēz pārvaldība Valde plānotās izmaiņas vērtē negatīvi, jo zaudēs lemtspēju par 65% pilsētas teritorijas. Lai gan tikai pērni noslēdzās Liepājas tramvaja sliežu ceļa un tam piegulošās teritorijas rekonstrukciju uz tramvaja tilta, šomēnes uz tā atkal notika remontdarbi, proti būvnieks jā Rīgas tilti laboja ap sliedēm ieklātajā asfaltā pamanītos defektus. Būvdarbu pasūtītāju uzņēmumu Liepājas tramvajas un Liepājas pašvaldību nepilnības nesen eksploatācijā nodotajā objektā neuztrauc, jo spēkā ir līgumā iekļautā 5 gadu garantija, līdz ar to visas remontdarbu izmaksas vairāku 10 tūkstošu eiro apmērā seks būvnieki. Liepājas ielā sastaptie iedzīvotāji pauda neapmierinātību un sašutumu par to, ka jau 2 nedēļas braucot pa pilsētas tramvaja tiltu, jāsaskarās ar nepilnībām tā segumā, neskatoties uz faktu, ka pavisam nesen pagājušajā gadā minētais ielas posms tika rekonstruēts par vairāk nekā 5 miljoniem eiro bez pievienotās vērtības nodokļa. Slikti. Tāds mašīna apbraucē, viņi uzreiz, izārdi un satājas, bet tas tā nedēļām vai nesporš. Tā ir bezatbildība. Vai te jūs savu mājā uztaisīsiet remontu un nākošu gadu taisīsiet otrais remontu pēc gada? Tas ir, kā sakot, nekvalitīvs, kā sakot, saimnieku veicējs, kā sakot, kas to darbu padara. Tā viņam jāmaksā sodu procenti. Būvdarbu pasūtītājs sija Liepājas tramvajs uz pārbūvētā pilsētas tramvaja tilta, vietā, kur tramvaja sliedze saplūst kopā ar asfaltu, konstatē vairākas nepilnības, proti izdrupumus, plaisas un citas lietas. Tādēļ atbilstoši līgumam vērsās pie būvdarbu veicējiem, lai viņi atkārtoti veiktu remonta darbus. Uzņēmums Rīgas tilti skaidro, ka šādas būvdarbu nepilnības Latvijā konstatētas diezgan bieži, jo vēl neesot atrasti pareizie tehnoloģiskie risinājumi sliežu pārbūvei, bet tiek meklēti jauni paņēmieni, izmantoti citi materiāli, lai novērstu turpmāko defektu rašanos. Izmaksas nav mazas, protams, visdārgākais ir materiāli, kas ir asfalts, kuru arī nepieciešams ir pārvietot speciālos termosos, lai viņš naktas laikā uzturētos silts, arī tie visi jaunieviestie materiāli, tie ir diezgan padārgi materiāli, tad līdz ar to tas jau ir mērāms daži 10 tūkstoši eiro apmērā. Mēs esam aizsūtījuši oficiālu vēstuli ģenerāli uzņēmējiem, un viņi ir korekti arī reaģējuši uz šo mūsu vēstu un arī šos darbus veicu. Svarīgi, lai darbs būtu paveikts, un ja darbs nav paveikts, kaut kādā veidā varbūt kaut kādā defekta rodās, tas ir pilnīgi normāli, kurā objektā tas būtu. Tāpēc arī tika iekļaut šīs garantijas nosacījuma līgumā. Katrā līgumā ir noteiktas garantijas saistības, un ja ir radušies bojājumi, tad viņi arī ir jānovērš šajā gadījumā. Protams, speciālisti var izvērtēt, kāpēc radušies šie bojājumi ir, vai tas ir tehniska risinājuma dēļ
kas arī vairāk liekas ticami, ka tas varētu būt tehniskā risinājuma dēļ, tad būvniekam ir jānovērš šie bojājumi un jāizdara tā, lai nākotnē šo bojājumu nebūtu. Būvnieku padomu par Liepājas tramvaja tilta pārbūve saistītajiem uzņēmumiem piešķīrusi pirmo vietu nominācijā inženierbūve pārbūve, un neskatoties uz atkārtotajiem remonta darbiem, augsto novērtējumu atsaukt neesot paredzēts. Mēs neesam valsts institūcija, pirmkārt neko atņemt, neko mainīt, kaut ko mēs nedrīkstam. Mūsu speciālisti ir atzinuši šo būvu par labu, tātad viņi ir laba, un es kā jau stāstu, es nemāku pateikt, kas šobrīd ir iemesls, lai tur labotu kaut kādus defektus. Bet vēl es gribētu uzsvērt, ka nevienā valstī, visā pasaulē, neviens objekts nav tāds, kad neparādītos kaut kādi sīki defekti. Sija Rīgas tilta defektus uz Liepājas tramvaja tilta plāno novērst jau šonedēļ, taču remonta darbus varot ietekmēt laika apstākļi. Anna Jakštaigars, Breķis TV, Kurzeme. Liepājas Latviešu biedrības namā atklāta rožu kolekcionāru un mākslinieku kopīgi veidot rožu ziedu izstāde. Tajā var aplūkot 300 rožu šķirnes, un ziedu motīvu šogad redzams arī mākslinieku darbos, tērpos un dažādos aksesuāros. Izstāde apskatām no 10. līdz 12. jūlijam. Tie, kā saka paši izstādes organizātori un dalībnieki, ir rožu svētki liepājniekiem un pilsētas viesiem. Ziedu izstāžu pieredze Liepājas Latviešu biedrības namam ir liela. Jau vairāk nekā 10 gadus veidotas daudz un dažādas šāda veida izstādes. Jau trešo gadu Liepājas apulcina rožu kolekcionārus un audzētājs no Ventspils, Liepājas, Tukuma, Talsiem, Rīgas, Nīcas un kopīgi veido Kurzemes reģionālo rožu izstādi, kurā redzams vismaz 300 dažādas rožu šķirnes. Tas, kas šodien ir izstādē redzams, tie nav ievests tādi, tie nav ne Nīderlanda, ne Spānija, tie ir mūsu pašu audzēti, un mēs esam par to, ka lai Latvijas audzēties tādi ir tuvāk katrā dārzā. Rožu ziedu ekspozīciju šogad papildina mākslinieki ar izstādi pleneras rožu laukumā un dizaineri ar tērpu un aksesuāru izstādi noslēpumainās sievišķības šarms. Rožu motīvs ietver skošo ziedu kroņos, mākslas un dizaina elementos mājas interjeram, rokas somās, kleitās un citos elementos. Katrīnas Modznam vadītāja uzsver, ka rozes ir sievišķības simbols un tas iedvesmojas radīt jaunu kolekciju. Uz šo brīdi, kamēr viss tas tapu gatavs, līdz pat pēdējiem brīdim, līdz šīm rītam, arī tika veikti pēdējie sagatavošanās darbiņi, bet tika ieguldīts ļoti daudz laika, mīlestības, jo tas ir sirds darbs. Rožu audzēšana nav vienkārša, bet to var darīt jebkurš. Ilma Nereta lekcijā par šo ziedu audzēšanu dalījās savā ilgadējā dārzkopības pieredzē un apgāz vienu no populārākajiem mītiem, ka rozes ir kaprīzes un grūti audzējamas. Ja mēs varam lepoties ar Latvijā teju vai 4,5 tūkstošu šķirnēm, kuras mēs ļoti krāšņi varam audzēt un baudīt gan paši, gan ļaut baudīt citiem, kas šos stādījumus redz, es domāju, ka mēs noteikti uz tiem 45-50 tūkstošiem, kas ir pasaulē audzējamās rozes, varam būt ar šiem 10% ļoti lepni. Bezmaksas izstāde ir atvērta līdz 12. jūlijam un, kā prognozē tās rīkotāji, pulcēs plašu apmeklētāju skaitu. Daiga Demetere, Aigars Breķis, TV Kurzeme. Šī vakara ziņu klāsts līdz ar to arī galā. Paldies par uzmanību un tiekamies jaunnedēļ. Visu labu!